Trijos mēnešos tapis visur gājējs. To, ka šāds veikums ir pa spēkam arī piemājas darbnīcā, apliecina tehnikas entuziasta Arņa Baltā konstruētais kāpurķēžu auto. Entuziasts dzīvo līdzās Lubāna ezeram, tāpēc viņam kā kaislīgam makšķerniekam svarīgi nodrošināties ar kārtīgu braucamo, ar ko nokļūt jebkurā punktā aizsalušajos Lubāna plašumos. Kaut kas jauns savādāks. Nezinu, Latvijā ir tāds vai nav, neesmu redzējis, bet nu... Kaut kāds iecere bija sen jau, un tā, tam ir divatā Sandi, man palīgs labs tāds bija, un tam ir divatā mēs viņam trijos mēnešos likām uz tāds, kā viņš tagad ir, jā. Koša sarkana kāpurķēžu ņiba. Tā īsumā varētu raksturot Arņa jaunāko izgudrojumu. Ja augšdaļā var sazīmēt kādreiz tik populārās automašīnas virsbūvi, tad ritošā daļa pārbūvēta līdz nepazīšanai. Autiņš var pārvarēt jebkurus šķēršļus, pateicoties piebūvētajām gumijas kāpurķēdēm. Viss ir roku darbs no nulles. Tas nav man internetā te uzdevu jautājumus, kur dabūju ķēdes, nu tas ķēdes es tepat uz vietas darbnīcā dabūju, jā. Tas viss šausmīgi daudz skrūves un gumijas un metāls un viss saskrūvēts un samērīts un tā viss sabūvēts. Lai ieceri īstenotu, detaļas nācies gādāt vai no visas Latvijas. Svarīgākais instruments bijusi metināšanas iekārta, bet grūtākais bija kāpurķēžu konstrukcija. Saskrūvēt skrūvi pie skrūves tā, lai gala rezultātā iecerētais izdotos. Viss tas salikts kopā, katra ķēde 7 metri ar pusgara. Un 70 pāri laipiņas katrā pusē. Lai arī piemājas darbnīcā pavadītas neskaitāmas stundas, bez palīga nevarējis iztikt. Sandis ir kaimiņu puika, kam bija uzticēts atbildīgais skrūvēšanas process. Man bija jāskrūvē šīs ķēdes visas. Rītaņi, kas nāk iekšā, viss jāizņem ārā, viss par jauni jāsaliek. Vai tu skaitīji, cik tu skrūves saskrūvēji? Ui, ārpacas bija. Naktī sapņos rādījās. Nezināju, pat atnāca Arnis saka, rokas nav nogurušas, saka, nu bišķiņi ir, bet nu jāskrūvē ir jācīnās, jāuztaisa tāds. Jo tagad Latvijas, ir prieks? Nu prieks. Pašam prieks kaut nav mans, bet prieks ir liels. Ar nožēlu Arnis atzīst, ka šogad nav lāgās ziemas, kur jauno auto izmēģināt kā nākas. Ar lepnumu vīrs demonstrē paša filmētos kadrus, kur mašīna izpaužas visās tās iespējās uz ezera ledus. Pa ledu kāpurķēžu autiņš attīsta pat 110 km stundā, bet caurmērā braukšanas ātrums esot ātrāks nekā traktoram – 50-60 km stundā. Šoziem nav nācies arī izmantot piestiprināto sniega lāpstu, tā ka jācer uz nākamo gadu. Arnis ir nolēmis savu autiņu arī ieviest uzskaitē, tāpēc viņu interesē, kādā kategorijā tas ceļu satiksmes direkcijā tiks ieskaitīts. Ko viņi man atbildēs? Jā. Nē, nu doma ir jā, nu, lai jau es tikai nevarētu pa pļavu braukt, lai es varētu drusciņu, vismaz drusciņu pa ceļu pabraukt, lai līdz tā ezerā vai tā, jā, nu... Nebraukšu. Nē, nu viss funkcionē, pagriezieni, uguņi, viss strādā, jā. Augšā, lejā un viss uguņi, viss ir tikai, nu, nav tās skates logā. To, ka Arnim galva pilna ideju vietējie jau zina. Iepriekš tapis gan delta plāns, aerokamanas, motorlaiva, bet nu kāpurķēžu auto. Degumnieku ļaudis lepojas un ar nepacietību gaida jaunas tehnikas izgudrojumus. Cilvēks ar zelta rokām. Ja ko nevar cits uztaisīt, Arnis uztaisīs jebko. Kaut no mazākā dzelza iztaisīs vienalga ko. Cilvēks ir, nu, lielā vērtē. Tikmēr tehnikas entuziastam Arnim jau noteikti padomā kārtējā jaunā ideja.